pēc skatījumu skaita sāka kaut ko maksāt. Tā izmaksa ir tad, ja tev ir sakrājis makstums no 100 eiro, tu var izmaksāt uz kontu, ja tev 3 mēnešu laikā tur sakrājās, tad tu tikai. Un ir kas speciāli filmē dabu, kā tur dzīvnieki pārvietojas un visu, un šito skatās. Tie, kam vajag saprast, kāda ģeoloģiska, kā lokācija, kā tur notiek, kā tur dzīvnieki pārvietojās. Kāds viens šito dalījās. Saka, es uzlieku, es aizēju, es aizmirstu, pēc tam es ielieku to video un kādu mistisku iemeslu pēc, viņš man ienes kaut kādus eirikus, dolārus. Jā, es to 3 kā nelietoju. Bija to labi. Viņš piedāvāt Kristēnu, bet viņa grib. Nē, izmantāsies. Lielākai, stabilākai kājai, ja nav vējš, var ņemt no teleskopu to kāju, pastīties, varbūt tās tur var, viņi var ielikt tā, un tad ir tā lielā kāja. Jo pašam tam 3 kāja viņam nav stabila kāja. Smagāks telefons, viņš arī tā kā gāzelējās ar šajā telefons, nevarēja uzlikt, viņš nebija stabils. Turēt rokā savādāk. Bet tagad nolikt uz galda un pretī ir. Jo šito telefons nepamēģināju. Grēdziens. Labs. Patīk vēl 2 no viņa ražojumiem. Čubuska un tāds tā kā koka zāra, māras krusts un laimas sotiņa. Bet arī tā kā no koka zarēm nevis tīrs, bet tā kā tāds koka zariņš sasiet kopā. Tāds. tāds kaut kas nav. Pēc pāris dienām Usmas ezerā 2 ar ūdensmočiem saskrējās viņas stūmiem. Visam pārdā. Es pats arī citreiz nebraucot uz šo vai uz Ventspils pusi, ir tāds posms, kur riktīgi slikti paliek. Pie Talsiem bija arī tāds riktīgi spiežais, krīt ausis un riktīgi atrauksnāk kaut kāds punkts, kur tā enerģija akumulējās. Vienkārši, vai tur notiek kaut kāda avārija, vai es viņu izlīdzinu, vai kaut kas, kad viņi izlīdzinās, kaut kāds iemesls tam ir, vai tur kādējies.
spēki svētvietai, pāri spēku vietai vai kaut kādām līnijām, vai tā enerģija vienkārši iet